Halo. Halo, labvakar. Labvakar. Vai Artus kaimiņš? Kas jautā? Es Kiops zvanu tev. Kiops? Jā. Vai atceries vēl tādu? Atceros tādu. Klausies, man ir tāda lieta, ka es tev gribētu uzaicināt jau tagad uz savu internetu šovu. Vai, kādā sakarā? Tas par internetu šovu? Tas ir Kiops šovs, ja, par visādām interesantām tēmām. Tu varētu būt arī, nu, tā kā es tev biju gandrīz pirmais ciemiņš, nu, tad tu arī man varētu būt tādā lomā. Tu būtu tā kā pirmais, ja, nu, īsanāk, tu nebūsi pirmais, tad būs cits ciemiņš, kas būs šo. Nē, nevajag visiem sākt ar notāru, tev uzreiz notārs priekšā. Es domāju, tu uztais, ieskrēvies un varēs jau pēc tev pienākšu. Klausies, es tev vienkārši varu aizsūtīt savu, nu, to otro raidījumu, ja? Nu, tas ir tāds manā niknā stilā, ja es tur tā, nu... Nu, tas... es pastīšos, jā, es jau tāpēc esmu jau psihs. Jā, jā. Un kaut kā ienāca prātā, ka būtu jautri mums tas dialogs arī kopā, tāds interesants sanāk. Domāju, atsūt, man es višķiņ pastīšu, un pastīt vienkārši trešdienās, man ir tā kā no rīta, man ir tas rāčiņš, vai ne, tas, nu, suni būs. Jā, jā, nu, bet tas ir vakarā, jā, jā. Nē, trešdienās. Un tā trešdienas valsēt pilnīgi. At ceturtdienu, nu, varam mēs varam runāt, bet šitā darbdienu toši... Jā, bet uz nākošo ceturtdienu tu tā kā varbūt, ka būtu gatavs. Es saku, ka es labprāt atnāktu. Bet es domāju, vai tas būtu nākam vai aiznākam. Nē, nu tas jau nebūtu tik svarīgi. Pēc septembrī mēs varētu atnākt. Bet, nu, bet tu tā kā līdz septembrī varētu solīties, ka tomēr tu varētu atnākt, vai ne? Pasaka, kaimiņš būtu, būs. Būs, jā. Kaimiņš būtu. Es jau turbūt... Nu, davai, tad zvani man. Labi, labi, davai, laimīgu vakaru tev. Čau, čau. Čau, čau.